Šķiet, ka teleports strādā un arī bez īpašām kļūdām. Sveiki, skolēni! Skolotāji no mājām ir klāt ar video. Šīs dienas video mērķis ir noskaidrot, kas ir mazākais kopīgais dalāmais, kā arī prasto noteikti. Lai to īstenot, izmantosim reizināšanu un dalīšanu. Tā kā nevalkam ilgi garumā un ķeramies pie darba. Tātad, mazākais kopīgais dalāmais. Sāksim ar katra vārda izskaidrošanu un tad apskatīsim vairākus piemērus. Mazākais ir tas skaitlis, kas no dotajiem ir vistuvāk nullei. Kopīgais ir tas, kas ir visiem. Savukārt, dalāmais ir dalīšanas darbības pirmais loceklis. Dalāmais, dalītājs dalījums. Šajā tēmā mēs meklēsim dalāmo. Apskatīsim pierakstu. Mazākais kopīgais dalāmais iekavās 6 un 4. Tas nozīmē, ka mums jāatrod mazākais kopīgais dalāmais skaitļiem 6 un 4. Tātad, mazākais, kā kopīgais, D, dalāmais. Pirmo piemēru atrisināsim schematiski. Iedomāsimies, ka mums ir 4 un 6 vienību garas flīzes, un mums nepieciešams noteikt, kur abu izmēru flīzes veidos vienu līniju, vai citiem vārdiem sakot pirmo vietu, kur liekot abas flīzes veidosies līdzena mala. Cik vienības tas būs? Izmantojot 6, tikām līdz 6 vienībām. Izmantojot 4, līdz 4. Vēl pievienojam vienu četrinieku, tiekam līdz 8 vienībām. Līnijas nesakrīt. Tad pievienojot 6, tiekam līdz 12 vienībām. Jau redzam, ka vēlreiz pievienojot 4, tiksim līdz kopīgai līnijai 12 vienībām. Tātad 6 un 4, mazākais kopīgais dalāmais, ir 12. Šo pašu piemēru apskatīsim arī citādi. Dalītāja vietā liksim 4 un 6 un meklēsim skaitli, kas dalās ar abiem. Ar 6 dalās pats 6, 12, 18, 24. Ar 4 dalās 4, 8, 12, 16, 20, 24 un tā uz priekšu. Redzam, ka 12 un 24 dalās gan ar 6, gan ar 4. Un mazākais no šiem skaitļiem ir 12. Apskatīsim vēl divus piemērus. Mazākais kopīgais dalāmais skaitļiem 12 un 15. Sāksim ar lielāko no šiem skaitļiem un atradīsim, ar kuriem skaitļiem dalās 15, un tajā pašā laikā pārbaudīsim, vai tas skaitlis dalās arī ar 12. Tātad. Ar 15 dalās pats 15, vai tas dalās ar 12? Nē. Nākamais skaitlis 30, vai tas dalās ar 12? Nē. Tālāk skaitlis 45, vai tas dalās ar 12? Nedalās. Nākamais skaitlis, kas dalās ar 15, ir 60, vai tas dalās ar 12? Jā. Esam atraduši mazāko kopīgo dalāmo. Apskatīsim pēdējo piemēru. Noteiksim mazāko kopīgo dalāmo trim skaitļiem. Šie skaitļi ir 4, 24 un 12. Līdzīgi kā iepriekš, sāksim ar lielāko skaitli 24. Kas dalās ar 24? Pirmkārt, pats 24. Vai tas dalās ar 4 un 12? Jā, tātad esam atraduši mazāko kopīgo dalāmo un var secināt, ka dažos gadījumos tas var būt arī lielākais no dotajiem skaitļiem. Tagad tu zini, kas ir mazākais kopīgais dalāmais. Un proti to noteikt. Lai nostiprinātu zināšanas, pavingrinās ar piemēriem. Izvēlēs jebkurus divus skaitļus un nosaktiem mazāko kopīgo dalāmo. Ja vēlēs sevi izaicināt, izvēlēs vairākus skaitļus. Paldies, ka noskatījies! Tiekamies citreiz. Darīts jau? Oho! Nu labi, tiekamies citreiz. Atvainojos.